Mūsu draugs tikko beidz stāstīt par savu jūrnieku, un briestošais mitrums visus jau gribēja piecelt kājās. Tad vecākais no mūsu biedriem lika priekšā iekurt uguni, apsolīdams stāstu, kas cienījā kārtā noslēgtu apceramo domu. Iesprakšējās ugunskurs, un viņš iesāka. Gadus desmit atpakaļ mūsu pilsētā es pazinu kundzi, kur jau trīs reizes bija mainījusi savu uzvārdu. Vispirms viņa saucās Liepukalna Jaunkundze, pēc tam divas ziemas rietuma kundze. Tikpat ilgi Severova, bet kad es viņu satiku, tad viņa bija neoficiālā baronese Šlipenbaha. Toreiz es tikko biju nobeidzis režisoru skolu un meklēju izdevību iepazīties ar oriģināliem raksturiem. Šādā kārtā es arī iepazinos ar pirmo latviešu baronesi, un kādā ārpilsētas restorānā viņa man atzinās. Viņa ir izmīlējusi jaunus un vecus, precētus un neprecētus, brunetus un blondus, bagātus un nabagus, gudrus un muļķus, krievus un vāciešus, un tālāk viņai atliek šķirot vīriešus pēc kādas vēl līdz šim nezināmas klasifikācijas. Es viņai ieteicu ņemt tīzus un kroplus, aklus un kurlmēmus, bet mans priekšlikums bija jau novēlojis. Viss tas ir izmēģināts un neatliek vairs nekā. Bet pati viņa vēl ziedēja visā 30-gadīgās sievietes krāšņumā, it kā no visiem vīriešiem, ar kuriem tikusies, būtu uzsūkusi tikai dzīvību spēku un nomodu. Dusmas, ko viņa radīja sabiedrībā, bija nespēcīgas pret ziedošo skaistumu. Barons Šlipenbachs skūpstīja tikai viņas kurpes, jo savu kāju tā viņam vairs nedeva. Bet arī tad katrs skūps bija jāatsver ar zelta gabalu, kur gan visā patiesībā šī dāma nezināja, kur likt. Pēc kāda laika par viņu dzirdēja maz, no kā varēja domāt, ka viņa ir aizceļojusi vai arī pielīdzināt savam pirmajam vīram. Tomēr ap to laiku, kad mūsu pilsētā iezvanīja karnevālu, viņa no jauna parādījās visā savā spožumā. Ar fantastiskiem karnevāla pūļiem viņa gāja kā saule starp mākoņiem, riedādama un auzdama un zeldīdama viņu malas. Un lūk pienāca pēdējais vakars, kur es sabiju ar viņu kopā. Tā bija kāda mirdzoša masku bāle, kurā bez cilvēkiem netrūka arī floras un faunas. Kad ieradās karnevāla karaliene, es biju laimots, ka pirmais varēja parunāt ar viņu dažus vārdus, mēs bijām bez maskām. Lūk, iesāka viņa, ir taču tik patīkami nepazīt pazīstamo, un sevišķi tiem, kuriem likās, ka nav uz zemes vairs nekā sveša. Es saprotu, ka lielākā daļa no klātesošiem man zināma, tomēr pat labam, kaut uz pusstundu sveša, tas padziļina seklo pasauli kā spoguļu šauras telpas. Sastingdama, viņa nosēdās dīvānā un ciešu skatu vēroja kaki viesi. Ar vienu asu skatu viņa noplēsa tiem nemākulīgi uzvilktos kostīmus un neliedza abrīnošanu, pie kuriem to acu mirklī nespēja izdarīt. Beidzot es redzēju, ka viņa skats jau ilgāku laiku sako kāram kungam, kas bija tērpies par īstu mērķi. Nevarēja teikt, ka savam plecīgi pazemam augumam viņš nebūtu izvēlējies izdevīgu kostīmu. Lai šo palaidnīgā mērķa līdzību padziļinātu, viņš nekautrējās vienai otrai dāmai atraisīt bizi, un beiga ar lenti, ko abrīnojam veikli, bija no matiem izzedzis. Metrese Šlipenbaha nespēja palikt ilgāk uz savu dīvānu. Pēc pāris mirkļiem viņa jau gāja zem rokas ar spalvaino kungu, bet viņas kavalieris, acīm redzot, jutās ļoti glaimots. Viņš negribēja sevi nodot ne ar vienu neapdomātu skaņu vai kustību, un dejā bija tik nelādzīgs, ka vienīgi kundas aizrautība spēja aizmirst viņa ārkārtīgo neveiklību. Tas ir vīrietis. Aizmirstamās viņa sauca man, gandrīz kā vecam draugam. Bet tāds kā jūs visi, kāds temperaments, kāda vaļība pat noslēgtībā. Es vēl tagad nezinu, kas viņš ir. Redzat, dzīve nav nemaz tik šaura. Jā, es sāku tam atkal ticēt. Šinī mirklī viņas kavalieris atkal parādījās zālē, un kundze ar vienu elpas vilcienu piecēlās. Viņa vilka viņu ciešais rokas, viņš viegli pretodamies padavās un pārnāca kopā slieksni. Es dzirdēju kundzes aizturētus dagošus čukstus, mīļais, un piepeši viņa metās savam pavadonim ap kaklu, lūpām iezīžoties viņa drausmīgā maskā. Sakoja murgainis neizprotams, bet dusmīgs rūciens, un tanī pat brīdī, kā atbalsts no kundzes atsviestās galvas, atrāvās vēl šausmīgāka pārbīdātas sievietes brēka. Viņa gribēja atsvabināties, bet nevarēja. Tas bija īsts un neviltots mērkaķis. Ar lielām pūlēm viņam atņēma nelaimīgo sievieti, bet tad jau viņa bija pilnīgā nemaņā. Kundzes seja un lūpas bija sakostas asinīs, kas lēni tecēja gar viņas balto kaklu. Otrā dienā viņa nāca pie īsas samanas, kurā varēja nojaust pilnīgu ārprātu, bet pret vakaru nomira. Vecais skeptiķis beidza stāstīt, un nevērodams iespaidu, kādu bija atstājis, rušināja ugunskuru pirmās oglas. Austrumos jau spulga retas zvaigznes, un no upes cēlās palsa dūmaina migla.